Viesus no Ukrainas pilsētas Bahmutas sastopam pirms pāris gadiem atklātajā Saldus pamatskolas dabas zinību centrā. Te rit improvizēta ķīmijas stunda, kurā dažādiem šķidrumiem jānosaka pH līmenis. Pie darba ģērušies gan jaunieši, gan viņu skolotāji un nedaudz pārsteigti, ka kola ir gandrīz tāds pats pH līmenis kā etiķi. Esmu sajūsmā. Ļoti interesanti. Man personīgi patīk šī praksa. Tā kā esmu aktīva, vienmēr vajag kaut kam pieskarties, kaut ko čamdīt, tāpēc man ļoti patika. Un mēs to darījām kopā ar draugiem, tāpēc varējām lieliski sarunāties, darboties un iemācīties kaut ko jaunu. Ukrainas pilsēta Bahmuta par saldu sadraudzības pilsētu kļuva pirms 4 gadiem. Pilnvērtīgi tā arī nav iznācis sadarboties. Vispirms pandēmija, tad karš. Šobrīd Bahmutu Krievijas karaspēks ir pilnīgi iznīcinājis. Tajā nav iespēja dzīvot. Tās cilvēki ir kur nu kurais. Arī administrācija dažādās citās pilsētās. Esam pateicīgi, ka mūsu bērniem ir tāda iespēja mazliet atpūsties, pilnībā nomainīt gaisotni no tā briesmīgā kara, kas viņiem bija jāredz. Nākotnē mums ir plānoti daudzi projekti no sadarbības perspektīvas puses. Papildu izglītībai mums ir spēcīgas kultūras un sporta sfēra. Ukraina dara visu, lai arī kļūtu par pilntiesīgu Eiropas Savienības dalību valsti. Te atbrauca daļa to bērnu, kuri labi mācās angļu valodu, lai viņi to uzlabotu un redzētu, kā viss notiek Eiropas Savienības valstīs. Man ļoti patīk. Pirmkārt, viss ir ļoti tīrs, un tas ir forši, ka cilvēki var kopt dabu, rūpēties par to. Es ceru, ka Ukraina seko šim piemēram un darīs to pašu, ko jūs. Mazas mājiņas, viss ir tik ērti, mājīgi. Tas ir forši. Kaut kas pat līdzīgs, kāda bija Bahmuta. Vasaras nometnes tiem ukraiņu bērniem, kuri no kara patvērumu raduši Saldus novadā, rīko regulāri, bet jaunieši no Ukrainā esošās sadraudzības pilsētas aicināti pirmo reizi. Programma paredzēta plaša, katru dienu veltot kādai tēmai, konkrētā diena dažādu jomu izglītībai. Finansējums nometnē atvēlots no pašvaldības budžeta. Parunāju ar bērniem, kā tad gāja pirmā diena un kā gulēju, un visi bērni man pateica, svarīgākais klusums. Klusums, vērtība, klusums, ko mēs varbūt ikdienā nenovērtējam, kādā pasaulē mēs šeit Latvijā dzīvojam. Latviju viesi no Bahmutas baudīs nedēļu, vēl priekšā gan pārgājiens, gan ekskursijas uz Rīgu, pa Kurzemi, iegriežoties Kuldīgā Alsungā Jūrkalnē un piedaloties dažādās meistarklasēs. Ieva Benefelda, Lanspēršavicis, Grundas televīzija.